viss ir tik skaisti nodeļojams. Bet nu laiks laikam tomēr atvadīties. Pēlēts, vai tu nāksi vēl ciemos pie mums? Noteikti nākšu. Gaidīsies ciemos? Jā! Varbūt teikt, zināsim, mēs ar labāk latviešu valodu, mēs vispār runāsim tikai latgaliski, jā? Mācīšos, dzīvīgi mācīšos. Viss atvadamies. Atā, pēlēcīgi. Atā. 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 Tagad mēs gribētu jūs aicināt uz cienastu, jā?